Beidz sāds Grīvas novada dome apņēmusies turpināt cīņu par saviem iedzīvotājiem pieņemamāko vilcienu līnijas Rail Baltica novietojumu. Kaut arī pret viņu nostāja pašlaik ir ar dabas aizsardzību saistītās valsts institūcijas. Novads vērsīsies gan pie prezidenta, gan premjera, kā arī lūks satiksmes ministrijas līdzdarbību. Kā uz sāds Grīviešu iespējām panākt savu raugās satiksmes ministrija un citi iesaistītie, to skaidroja Līva Rauhorgere. Vitrupes ielai Salecgrīvas novadā iekļauta Eiropas Savienības Natura 2000 tīklā. Katra no dalību valstīm apņēmusies aizsargāt kādus izzūdošus biotopus. Šajā gadījumā tas ir vecs platlapju mešs upes krastā, kādī citvieta Eiropā gandrīz vairs nav sastopami. Tam posms, par ko ir, kas ir strīdīgais, tas ir šitā Natura 2000 teritorija un... Tad ir divas alternatīvas, par kurām ir... Vides pāraudzības valsts dienesta speciāliste Iveta Jēgere kartē rāda, kurā vietā Salecgrīvas novada iedzīvotāji atbalstītā Rail Baltica trasi iet pāri aizsargājamo dabas teritoriju. Šķērsojumā teritorija nav liela un gan projektu attīstītāju, gan vides pāraudzības dienesta atzinumā būtisku kaitējumu dabai nenodara. Taču birojas nevar šai trasei dot akceptu, jo pašreiz tā ir pretrunā ministru kabineta noteikumiem. Protams, jā, tas ir kopējs politisks lēmums un ir vēl mainīt šo aizsardzības režīmu, pārskatīt aizsardzības režīmu kopumā Vitrupes ielajā, pārskatīt tās robežas, noteikti citviet. Tās ir iespējams darbības, bet viņas veicams atbilstošā kārtībā. Šobrīd tieši pie pašreizējā brīža, jā, tiesiskā regulējuma Vitrupes ielajā šajā teritorijā būvniecība ir aizliegta. Salecgrīvas novada doma plāno lūgt mainīt normas šai dabas teritorijai, taču izskatās, ka lūgums būs veltīgs. Satiksmes ministrija jau izvērtējusi šādu iespēju un secināts, riski esot lielāki nekā ieguvumi. Šis process, par ko mēs šobrīd runājam, varētu aizņemt vismaz 2 gadus. Tas nozīmē, ka mēs automātiski pārkāpjam visas līdzinājās vienošanās, kas mums ir ar kaimiņu valstīm par Rail Baltica projektu kopumā, jo laika grafika tiek savstarpēji saskaņoti. Gala lēmumu gan ministrija atstās valdībai – izvēlēties šo versiju vai iedzīvotājiem netīkamāko B22 trasi, kas apiet dabas liegumu, bet šķērso vairāk lauksaimnieku zemes. Tajā pašā laikā ministrija neslēpi, kurai versijai ir viņu atbalsts. Trases novietojuma alternatīva, kas ir tuvāk sveicienam un nešķērso Natura 2000 teritoriju, ir ar mazāk riskiem un ar vairāk iegūmiem satiks ministrijas ieskatā. Tad jūs vairāk atbalstīsiet šo versiju? Jā. Gadījumā, ja valdība lems par labu B22 trasē, kas iet cauri lauksaimniecības zemēm, katram saimniekam, kura zemes liedes sadalīs, tiks radīts individuāls risinājums, garantē projekta izstrādātāji. Bet esam ļoti rūpīgi piegājuši un visiem īpašumiem būs nodrošināta piekļuve, kas tiek sadalīta visiem īpašumiem. Tātad šie te jauni pievedceļi vai pievedceļi no esošajiem, ceļu šķērsojumi ir samērīgos attālumos un nerodas vajadzība veidot kaut kādus jaunus papildus kilometrus. Visiem plānotā dzelzceļa sadalīto īpašumu saimniekiem, kuri joprojām nav apmierināti ar piekļuvi savam laukam, ir īstais brīdis vērsties pie projekta attīstītājiem. Tiek solīts, ka tehniskajā projektā iestrādās visus vajadzīgos risinājumus. Dažos gadījumos zemi piedāvās atpirkt vai samainīt. Līva Rauhorgere, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.